šorīt slēpoju un izmižīju kāju. Šī gada februārī, divas dienas pēc tam, kad Rīgas apgabala tiesa Ventspils mēram Aivaram Lembergam pēc sprieduma kā drošības līdzekli piemēroja apcietinājumu, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas veica procesuālas darbības Ventspils pašvaldības policijā un pilsētas domē. Tās bija saistītas ar aizdomām, ka pašvaldības policijas amatpersonas ļaunprātīgi izmantojušas dienestas stāvokli, nopērkot transporta līdzekli, kas nav vajadzīgs pašai policijai, bet gan tiek izmantots Lemberga privātām vajadzībām. Maijā krimināla process tika izbeigts, jo knabi iegūtie pierādījumi nebija pietiekami, lai apgalvotu, ka automašīnas iegāde būtu notikusi vienas konkrētas personas interesēs un darījums būtu nodarīts zaudējumus pašvaldībai. Tomēr dažādus citus pārkāpumus knabi gan konstatēja. Knabi lēmumā par krimināla procesa izbeigšanu rakstīts. Pirmstiesas izmeklēšanas laikā veiktas speciālās izmeklēšanas darbības, kuru rezultātā noskaidrots, ka Ventspils pašvaldības policijas automašīnu Audi A8L pamatā izmanto Aivars Lembergs, kurš nav Ventspils pašvaldības policijas darbinieks vai amatpersona, tai skaitā automašīna tiek izmantota, lai dotos mājās, kas atrodas tepat uzē. Pēc Lemberga nunākšanas Rīgas centrālcietumā viņa pārvietošanos ar Audi A8 knapi fiksēt vairs nevarēja. Tāpēc arī drīz pēc tam notika biroja vizītes domē un pašvaldības policijā. Vienīgā persona, pret kuru šajā lietā bija uzsākts krimināla process, bija pašvaldības policijas priekšnieka vietniece Dace Andersone, kas pirms gada bija 57 000 eiro vērtā auto pirkuma līguma parakstītāja. Pratināšanā knapi viņa apgalvoja, ka konkrēta automašīna netika nodota lietošanai personām, kuras nav pašvaldības policijas amatpersonas. Tomēr knapi konstatēja, ka Audi A8 lielākoties izmanto Lembergs, piemēram, apmeklējot Ventspils tiesas sēku, kur attālināti notika tiesas sēdes viņa krimināla procesā. Ceļa zīmes neatbilstoši noteiktajai kārtībai aizpildīja autovadītājs. Automašīna tika izmantota arī, lai Lembergs dotos mājās vairāk nekā 30 km attālumā no Ventspils. Lai gan iekšējie noteikumi paredz, ka neveicot darba pienākumus, transporta līdzeklis jānovieto tam paredzētā vietā. Līdz ar to knabi izmeklēšanā guva apstiprinājumu tam, ka auto netiek izmantots pašvaldības policijas pamatu funkciju veikšanai un ieguva ziņas, kas liecināja par pārkāpumiem saistībā ar automašīnas izmantošanas kārtību. Šī iemesla dēļ tapa Kurzemes tiesas apgabala prokuratūras prokurora Rata Dzērvēna iesniegums Ventspils pašvaldības policijai. Šīs te automašīnas vai konkrētā gadījumā bija informācija par vienu, tiek nodots ārpus šīs te noteiktās kārtības arī ne pašvaldības policijas darbiniekiem lietošanā nu, vai darba jautājumu vai citi jautājumi dēļ, tas netika noskaidrots, taču lietošanai bez šīta pašvaldības policijas darbinieka kā auto vadītāja klātbūtnes. Līdz ar to tika konstatēts, ka pirmkārt šis te auto vadītājs, kuram ir atbildība par automašīnas uzturēšanu, saglabāšanu un attiecīgi arī ceļzīmju noformēšanu, šo te pienākumu izpildīt nevar. Pirms dažiem gadiem Valsts kontrole Ventspils domi aicināja pārņemt tās vajadzībām izmantojamās automašīnas no pašvaldības policijas, jo tas veicinātu pašvaldības izdevumu pareizāku uzskaiti un kontroli. Taču tas joprojām nav izdarīts, secināja knabi. Tas droši vien norāda uz to, ka viņi ir vairāk vai mazāk tendēti uz to, ka mēs drīzāk atradīsim veidus, kā es to nosaucu atrast kādas schēmas, bet katrā ziņā noteikti padarīt to, kas varbūt robežojās ar likumu par pēc skata likumību. Šis te krimināla process ar šīm te procesālajām darbībām un kaut vai viņš nav rezultējies ar apsūdzībām un notiesājošiem spriedumiem, arī varētu likt nu, tomēr gan domes, gan pašvaldības policijas amatpersonām nu, stipri vien padomām par to, nu, cik tālu viņi ir gatavi iet tajā likuma un normatīvu aktu ignorances ceļā. Ventspils pašvaldības policijas priekšnieks kopš pagājušā gada septembrī ir Rojārs Rudzītis, bijušais Ventspils domes jurists no Lemberga partijas Latvijai un Ventspilī. Viņš divas dienas izvairījās no intervijām ar de facto gan klātienē, gan attālināti, bet vēlāk uz rakstiskajiem jautājumiem atbildēja, ka nezinot, vai knapi noteiktais liegums izpaust krimināla procesa saturu jau būtu atcelts. Tomēr neatbildēti palika arī de facto jautājumi par prokuroru iesniegumā doto rīkojumu pildīšanu, precīzāk acīmredzamo nepildīšanu. Jau februārī de facto piefiksēja, kā Ventspils vicemērs Guntis Blumbergs pēc Latvijas un Ventspilī valdes sēdes aizbrauc pie glauna apvidus auto Audi Q7 stūres. Tagad de facto noskaidroja, ka arī šī 2019. gada izlaiduma automašīna pieder Ventspils pašvaldības policijai, kas to pirms diviem gadiem nopirka par 74,8 tūkstošiem eiro. Jaunā pasažieru automobīļa iepirkuma specifikācijā bija konkrēti norādīta transporta līdzekļu klase – lielā apvidus.
Šonedēļ, kad Ventspils pašvaldības policija jau bija saņēmusi prokurora iesniegumu, kurā uzdots nepieļaut policijas transporta līdzekļu nodošanu personām, kas nav pašvaldības policijas amatpersonas, un informējusi par to arī domas vadību, Blumbergam joprojām bija Audi Q7 atslēgas. Blumberg, kungs, labdien! Īsts jautājums! Jūs ar šo mašīnu taisāties braukt, uz kāda pamata jūs ar viņu braucat? Iepazīstieties, ir, tā ir noliktums un dokuments ir... A, jūs zināt, ka prokuratūra rakstīja, ka, ir neper, nu, ka tiek pārkāpts likums pašvaldības policijā? Es zinu, ko, kas rakstīts. Es jums vēlēju Latvijas tagad iesniegumu, neesam redzējis, nemāju viņu komentēt. Mums visi dokumenti sakārtot. Mēs braucam tādā kārtībā jau gadu, gadiem mums laika. A, jums vajag to mašīnu reāli? Kā tad jūs domājat, ka es nopjūstu kaut kur? Jums savas nav? Es jau nevaru tā kā Rīgā riteņā vizināties domas vadībā. Jums savajā nav, jā? Nē, man nav. Jums vajadzēja Q7 tieši. Kāda mašīna konkursā nopērk, tāda viņa ir. Ar visiem jautājumiem vērsties vajagot pie domas priekšsēdētāja pirmā vietnieka Jāņa Vītoliņa, paziņo Blumbergs. Savukārt Vītoliņš, kurš prokurora iesniegumu gan ir redzējis, apgalvo, ka nekādu pārkāpumu pašvaldības struktūru darbībā neeso. Prokurors savā vēstulē viņaprāt ir konstatējis to, ka krimināla procesā, kuru veica Knāba, ir konstatētas nelikumības, tā viņš raksta, ja? Ja pareizāk, ja precīzāk sakot, šīs kārtības pārkāpumu. Viņš atsauc uz trīs konkrētiem punktiem, un par šo prokurora iesniegumu mūsu pašvaldības policija gatavos atbildi un skaidrojumu. Februārī neilgi pirms Knāba viesošanās Ventspilī de facto arī intervēja Vītoliņu un vaicāja par Lemberga izmantoto auto, to starp braucieniem uz tiesu. Viņam tiek nodots Ventspils pašvaldības policijas mašīna lietošanai. Nezinu, par ko jūs runājat, vai viņš brauc ar kā, es zinu, ka viņš brauc ar savu mašīnu, bet šos jautājumus jūs varat uzdot viņam. Vītoliņš nepiekrīt, ka toreiz būtu samelojis vai noklusējis informāciju un apgalvo, ka neesot sapratis jautājumu. Domājas, ka runīja par vienu konkrētu gadījumu, kuru varētu būt nofilmējuši domes opozīcijas pārstāvji. Tagad gan Vītoliņam ir skaidrojums par to, kāpēc Lembergs ar pašvaldības policijas auto braukāja uz savu tiesu. Tas noticis darba pienākumu ietvaros. Lembergs strādā, kad viņa ved uz tiesu? Lembergs tiesā bija arī kā atbildētājs, kā amatpersona, ne tikai kā biznesmenis.